Aleluja burtiski nozīmē priecāsimies, jo kungs ir mūsu vidū. Atdosim viņam godu, un šis sauciens jau ir vecajā derībā. Tas ir visās kristīgās tradīcijās. Tas ir ļoti klātesošs psalmos, un ar to vēlos arī sveikt jūs, kas esiet kā svētceļnieki šeit, šajā mednieku dienā, kas tiek svinēta visā pasaulē. 3. novembris. Šodien arī Latvijas draudzes svin vēl bāriņu svētdienu. Arī tas nav jāaizmirst, bet liels prieks, ka jūs, vīri, kas esiet pulcējušies šeit uz savu aizbildņa svētā Huberta dienu, esat vēlējušies gan vairāk saprast savu aicinājumu, tradīciju, kuru mēs izkopjam un nostiprinam, un arī vairāk atbilst tam, modelim, ko Dieva vārds mums šodien atklāja. Šis, protams, nav pirmais gads, kad šādi svētki notiek. Es vēlos arī stādīt jums priekšā garīdzniekus, kas ar mani kopā šodien svinējuši Euharistiju. Un jau vairāk kā pirms 10 gadiem Madonā, Katoļu baznīcā bija viena no pirmajām tikšanās reizēm un pēc tam, kad priesteris Rihards Rasnacis kalpoja Siguldā, arī tur viņš turpināja šo tradīciju. Priecāmies un sveicam viņu mūsu vidū, jo viņš arī šeit pārstāv Katoļu televīziju. Priecāmies sveikt arī priesteri profesoru Andri Priedi, kurš ar savu varonu balsi arī tikko dziedāja evaņģēliju. Paldies! Pirms dažām stundām vēl Marijas Magdalēnas draudzē viņš uzrunāja lietuviešu kori, kas tur muzicē, svinēja svēto misiju. Paldies, priesteri Andri, ka jūs arī esiet šajā svētku dienā šeit. Godamie klātsošie, mums ir vēl vesela programma. Ir ierobežojumi un ir vēl dzīvnieku pasvētīšana, tāpēc mēģināšu būt lakonisks. Un sākumā es gribu, lai mēs pārdomām šodienas dzirdēto Dieva vārdu evaņģēliju, lai tur smeļam spēku, gudrību, Dieva svētību, un tad pievērsīšos vairāk svētajam Hubertam, mednieku aicinājumam, pievērsīšos pāvesta dokumentam. Esi slavēts, Laudato si, kas tieši runā par ekoloģijas jautājumiem, kas runā arī par to, ko mednieki ar savu kalpošanu, ar savu sūtību, ar savu darbu un arī daudziem kā vaļasprieku īsteno cilvēku vidu un cilvēku labā. Bet iesāksim šodien ar tikko dzirdētu evaņģēliju fragmentu. Un lai labāk to saprastu, ja mēs paskatīsimies Marka evaņģēlija 11. 12. Nodaļu, tad Jēzus atrodas ļoti grūtā situācijā. Viņš ir izdzinis no svētnīcas naudas mijējus, tirgotājus, farizeji, rakstu zinātāji ļoti dusmīgi, uzdod viņam jautājumu, ar kādām pilnvarām viņš to dara. Jēzu grib arī apcietināt, Jēzu grib arī aizturēt, bet pūlis priecīgi viņam seko, un šī pūļa dēļ Jēzu nevar aizturēt, viņš turpina savu kalpošanu. Un tad farizeji, rakstu zinātāji izdomā divus sarežģītus jautājumus, ar kuriem vēršas pie Jēzus, lai, ja tā var teikt, viņu noķertu slazdā. Tādu preturnīgs jautājums par nodokļu maksāšanu. Vai ir jāmaksā ķeizaram vai nav? Jūs ziniet labi šīs svētās rakstu vietas, bet ir labi redzēt tās kontekstā. Zinām, kā Jēzus atbild, pēc tam viņam uzdot otru jautājumu par sievieti, kura ir 7 vīri, un jautājums ir tāds, kas būs ar viņu, tad, kad viņa augšā un celsies, kurš no 7 vīriem viņai būs tas īstais. Un arī Jēzus atbild uz šo jautājumu. Un ir kāds rakstu zinātājs, kas visu no malas noklausās, redz un dzird, un viņš nāk pie Jēzus ar jautājumu, kurš no baušļiem ir vissvarīgākais? Tad kāda ir visa likuma prioritāte? Tas nav ļauns jautājums, un pirmkārt ir jāuzteic, ka šis
rakstu zinātājs, cienījams vīrs, nāk pie Jēzus un jautā. Ir labi jautāt Dievam, ir labi nākt ar kādu konkrētu jautājumu. Un Jēzus kā labs rakstu zinātājs, viņš atsaucās uz divām svēto rakstu vietām. Viņš saka, svarīgākais šajā dzīvē ir mīlēt Dievu pāri par visam. Mīlēt ar visiem dvēseles spēkiem, ar sirdi, ar prātu. Mīlēt Dievu pāri par visam, bet viņš nepaliek tikai pie Dieva mīlestības. Viņš izvēlas arī otru svarīgu principu, kas ir vecajā derībā. Tikpat svarīgs likums ir mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu. Un tā ir kristietības dziļākā būtība. Vai mēs esam ticīgi vai neticīgi, zinām, ka mīlestība ir vislielākā, augstākā, svarīgākā vērtība. Jānis no Krusta saka, mūžībā mēs tiksim vērtēti pēc mīlestības. Ne pēc kā cita, bet kā mīlestība būs pārveidojusi mūsu dzīvi. Varbūt cilvēki, kas šeit ir ar šaubām, ar saviem jautājumiem, viņi arī piekritīs šim apgalvojumam, ja cilvēku mīl, un ja viņš var atbildēt ar mīlestību, tad šajā dzīvē viņš ir laimīgs, gandarīts, priecīgs. Tad viņš īsteno savu aicinājumu, jo tā ir lielākā vērtība, kas paliek mīlestībā, saka Dieva vārds, paliek Dievā. Kur ir Dievs, tur vienmēr ir viņa mīlestība. Šķiet, ka līdz šim brīdim viss ir vienkārši skaidrs, bet tālāk pajautāsim, kā tad mēs varam pieaugt mīlestībā. Jo mīlestība ir ļoti daudzšķautņaina. Kādā nozīmē? Mēs varam runāt par laulāto mīlestību, par vecāku mīlestību, par draugu mīlestību. Mīlestība bieži vien lieto dažādos locījumos un situācijās, un tieši šeit Dieva vārds var mums palīdzēt saprast, kas tad ir kristīgā mīlestība, par ko runā Jēzus, un kāpēc viņš šos divus svarīgos principus apvieno vienā jaunā mīlestības bauslī, kur savstarpēji Dieva mīlestība papildina tuvāku mīlestību. Kur tuvāk mīlestība nav iespējama bez Dieva mīlestības. Un lai ne tikai to labāk saprastu, lai mēs to arī censtos īstenot savā dzīvē, es gribu apstāties pie divām ļoti svarīgām attieksmēm, kas palīdz mums visiem, vismaz baznīcas dzīvē, pieaugt Dieva un tuvākā mīlestībā. Un pirmā no tām ir pielūksme, un otrā attieksme – ir kalpošana. Katoliskajā baznīcā pielūksme ir visfundamentālākā attieksme, ko cilvēks var paust attiecībā uz Dievu. Cilvēks patiesībā radīts, lai atgrieztos pie Dieva, un viņš tieši caur pielūksmi iet attiecībās. Pielūksme ir atbilde Dieva mīlestībai, viņa žālsirdībai. Pielūksme saistās ar pirmo bausli, tev būs mīlēt Dievu pāri visam, tad mīlēt Dievu ar visu, kas tu esi, kas tev pieder, mīlēt Dievu ar to, kā Dievs un kādā veidā viņš tevi ir radījis. Un tieši baznīca ir pielūksmes vieta. Mēs šeit pulcējamies pirmām kārtām, lai mācītos satikt Dievu, runāt ar Dievu, atvērt sirdi Dievam, lai mācītos pielūksmi, mācītos Dievu slavēt. Piekritīsiet, ja cilvēka dzīvē nav pielūksmes, tad kas notiek? Mēs sākam pielūkt, ja nepielūdzam Dievu, pielūdzam elkus. Bieži dažādas mīlestības pakaļdarinājumi ienāk mūsu dzīvē. Un ko nozīmē elki? Tas nav tā kā vecajā derībā, bet šodien mums ir varbūt daudz vairāk elku kā pagātnē. Tā var būt karjera, nauda, slava. Arī pat reliģiskiem cilvēkiem baznīcā var būt arī savi priekšstati, savas idejas, savi pastorālie panākumi. Mēs visi labi apzināmies, ka tad, kad Dievs nav pirmajā vietā, kad Dievs nav dzīves centrā, ļoti bieži nāk dažādi
gribas teikt, suragāta veida aizstājēji, kas aizpilda mūsu dzīvi, un tajos mēs neatrodam piepildījumu, tur mēs neredzam laimi. Tieši pielūksme dara cilvēku brīvu. Pielūksme ļauj ieraudzīt cilvēkam savu stāvokli, ļauj ieraudzīt Dieva svētumu un skaistumu, ļauj vairāk pakārtot savu dzīvi cilvēka dzīves galējumam mērķim. Un tāpēc veicināsim pielūksmes brīžus. Un pielūksmes brīži ir tad, kad mēs esam sakramenta priekšā adorācijā, tad, kad mēs lasām Dieva vārdu, lūdzamies, tad, kad mēs paliekam klusumā, tad, kad mēs klausamies Dieva balsī. Kāpēc pielūksme ir tik svarīga? Tāpēc, ka tieši pielūdzot mūsu ticība tiek stiprināta, mēs atzīstam viņa klātbūtni, mēs priecājamies un pateicamies par viņa mīlestību un žālsirdību. Pielūksme arī mūsos atraisa un attīsta pazemību. Pazemība, kas ir ļoti svarīga attiecībās ar Dievu. Pazemība, kas mūs ieved patiesībā, mēs esam tikai radības, bet Dievs ir mūsu tēvs, radītājs, mūsu dzīves mērķis. Pielūksme arī mūs apvieno, tā veido kopienu. Pielūksme, kā jau sacīju, katoļu baznīcā ir garīgās dzīves centrs. Un tas ir viens no pirmajiem baznīcas uzdevumiem, kāpēc mēs pulcējamies Dievnamā, kāpēc mēs caur draudzēm tuvojamies Dievam, kāpēc mēs sanākam kopā, kāpēc mēs svinam savu pestīšanas dāvanu Jēzu Kristu. Domāju, kad mēs saprotam, cik pielūksme ir nozīmīga, bet tā ir cieši saistīta arī ar otro pamatattieksmi, kas ir kalpošana. Mīlēt nozīmē kalpot. Kā jau sacīju, Dievs ir apvienojis Dieva sevis un tuvākā mīlestību vienā bauslī, kas savstarpēji nav atdalāmi. Mēs nevaram mīlēt Dievu, ja mums nerūp mūsu tuvākais. Tā būtu farizeiska attieksme. Mums varbūt patiešām daudzas skaistas idejas par baznīcu, kā to reformēt, bet atcerēsimies sekojošo pielūgt Dievu un mīlēt savus brāļus ar Dieva mīlestību. Šī ir svarīgākā, lielākā un mūžīgā reforma. Kalpošana ir arī veids, kā mēs īstenojam evaņģēliju, kā mēs kļūstam arvien vairāk Jēzus sekotāji. Caur kalpošanu mēs veicinām taisnīgumu, mieru, mēs veicinām līdzcietību sabiedrībā. Tieši kalpojot mēs mācāmies ieraudzīt otrā cilvēkā Kristus klātbūtni. Kalpojot mēs saņemam ļoti daudz, un šeit esmu pārliecināts, ka daudz cilvēku var nākt un liecināt par to, ko kalpojot Dievam viņi ir saņēmuši savā dzīvē. Nekad to viņi nebūtu saņēmuši tikai lūkšanā, bet kalpošana dzīvina ticību un pārvērš to darbos. Kalpošana ir visdrošākais veids, kā piepildās Kristus vārdi, jo Jēzus saka, kur būs mans kalps, tur būšu arī es. Kas kalpo man, to mans tēvs mīlēs. Kalpošanā mēs atspoguļojam pašu Kristu, kas ir nācis nevis, lai viņam kalpotu, bet lai mums kalpotu, atdodot savu dzīvību. Kalpošana katoļu baznīcā nav tikai pienākums, tas ir dzīves veids, kas mūs aicina uz ciešāku savienību ar Dievu un ar līdzcilvēkiem. Un tieši tāpēc baznīca uzteic šādas tikšanās. Ja mēs paskatāmies katoliskajā baznīcā, ir visām profesijām savi aizbildņi, ir savi svētie, ir savas svētku dienas. Un pilnīgi pašsaprotami, ka arī šai tradīcijai medniekiem, kas jau iet viduslaikos, agrīnējos viduslaikos, kā mēs to redzēsim, ir arī savi svētki. Noslēdzot šīs pārdomas par pielūksmi un kalpošanu, patiešām, brāļi māsas Kristu, baznīca ir kā osta, to saka Jānis Zeltmute, kur katrs cilvēks, lai kādā viņš stāvoklī nebūtu, var atrast sev vietu, patvērumu, drošību. Baznīca
ir Dieva valstības iesākums. Mēs jau dzīvojam saskaņā ar Dieva vārda loģiku, un mēs jau svinam mūsu pestīšanu. Tāpēc baznīca ir mūsu māte, kur caur kristību mēs piedzimstam, kur mēs uzturam mūžīgās dzīves cerību. Un tāpēc ir tik nozīmīgi un svarīgi mīlēt baznīcu, un vārdam baznīca ir ļoti daudz nozīmes. Tā nav tikai ēka, tur ir draudze, tur arī ir Eukaristijas svinības, kas veido baznīcu, kas ļauj baznīcai īstenot savu misiju. Katrā ziņā nedomāsim, ka baznīca ir tikai ēka, lai kāda tā nebūtu. Baznīca pirmkārt ir Dieva tauta, tie esam mēs, dzīvi akmeņi, kas veidojam baznīcu, kur Kristus ir mūsu galva, un mēs viņa miesas locekļi. Tagad pāriesim mazliet pie svētā Huberta, parunāsim par viņu. Viņš nav tikai mednieku, bet viņš arī ir dabas aizbildnis. Daži viņu sauc par pirmo agrīnās kristietības ekoloģijas pārstāvi. Kas ir interesanti, ka viņa dzīve saistās ar lielām izmaiņām. Un, lai jums vieglāk būtu iztēloties, tad tieši jums labajā pusē, varbūt mednieki palabos mani, varbūt tas nav briedis, varbūt tas ir buks vai stirna, bet jūs redziet šo zvēru izbāzeni. Un neparasti, ka viņam starp ragiem ir krusta zīme. Būdams dišciltīgs, bagāts, nākdams no Beļģijas, dzīvojot ap 7-8 gadu simtu, Huberts tātad dodas medībās. Un tradīcija saka, ka viņš dodas tādā dienā, kad to nevajadzētu darīt. Kas tā varētu būt par dienu gadā? Un tā ir lielā piekdiena, kad parasti baznīcā nožēlo grēkus, kad tiek sludināta atgriešanās, cilvēki tos izsūdz, bet viņš tajā dienā ir devies uz medībām. Tā ir viņa, tā var teikt, kaisle, tā ir viņa aizraušanās, un viņš redz kādu neparastu vīziju. Viņš redz šo, nosauks viņu par briedi, varbūt tas bija alnis, varbūt tas bija buks, bet viņu pārsteidz spīdoša zelta krusta zīme, šī dzīvnieka ragos. Un tieši tas viņu uzrunā visvairāk. Tas nav pirmo reizi baznīcas vēsturē, kad krusta zīme uzrunā cilvēkus. Atceramies Konstantīnu Lielo, kristietības pirmsākumos tieši šī zīme bija kā iespēja viņam pievērstot šoties kristietībai saņemt uzvaru. Tieši šī zīme, caur šo zīmi, viņš izcīnīja ļoti svarīgu kauju, kas kristiešiem deva ticības brīvību. Un tātad Huberta dzīves stāsts ir ļoti fascinējošs piemērs, kā Dieva klātbūtne, kā tikšanās ar Dieva noslēpumu dabā, izmaina viņa dzīves ceļu. Un viņš pievēršas ticības jautājumiem vēl jo vairāk. Viņš ir disciltīgs, spējīgs, viņš turpina meklēt, un kļūdams par garīdznieku, vēlāk viņš ir arī bīskaps. Tātad šī vīzija, kas viņu uzrunāja, ieņēma ļoti nozīmīgu, svarīgu dzīves, ja tā var teikt, vietu, jo tieši pēc šī notikuma izmainās viņa vērtības, viņš izvēlas kristietību, lai palīdzētu citiem, lai rūpētos par tiem. Citi saka, ka viņš nav atmetis medības kā kaut ko tādu, kas būtu pretrunā, jo mēs saprotam, ka šis veids, ja tas tiek darīts ar cieņu pret zvēriem, ka tas kalpo kopējiem labumam, tas kalpo līdzsvaram, tas kalpo arī īpaši viduslaikos iztikšanai, un mums ir grūti varbūt iedomāties šo situāciju, kā cilvēki dzīvoja un cik bieži viņi lietoja gaļu šajā laikā, tad toreiz bija būt citas iespējas cilvēkiem, ne tādas, kā tas ir šodien. Un tāpēc mednieka amats, kalpojums, mednieka arī sūtība bija cienījama. Uz to raudzījās kā
ļoti svarīgu nodarbi. Tā nebija tikai izklaide. Paskaidrošu, kāpēc. Tāpēc, ka tieši caur medībām cilvēks pirmkārt norūda pats sevi. Cilvēks nekļūst vienā mirklī par mednieku. Viņš nekļūst par mednieku, tad, kad iegādājās ieroci, ierocis vēl neko viņam nedot. Ir vairāki posmi, līdz kamēr viņš kļūst par mednieku, un jūs to labi zinat. Zīmīgi, ka 2015. Gadā pāvis Francisks uzraksta ļoti svarīgu dokumentu, kas joprojām ir aktuāls un kur tieši medības loģika, medības sūtība ierakstās šajā dokumentā. Un, ja jūs gribētu vairāk tādas dziļākas pārdomas par mednieku aicinājumu un sūtību, es jums ļoti iesaku lasīt šo pāvesta encikliku, kas saucās Esi slavēts. Laudato si. Tie ir pirmie vārdi no Asīzes Franciska slavas dziesmas. Dziesmas, kurā viņš apdzied sauli, mēnesi, zemi, ūdeni, kur viņš priecās par radību. Un šis dokuments uzrunāja ļoti daudzus, jo tas apelēja pie kopējas atbildības, pie apziņas, ka mēs dzīvojam, ja tā var teikt, vienās mājās, jo zeme ir mūsu kopējas īpašums. Mēs visi esam līdzatbildīgi par to, ko atstājam pēc sevis, un mums ir jāsaprot, kādā veidā mēs izmantojam resursus, vai mēs nenodaram pāri. Tieši šī ekoloģiskā pieeja, apziņa par kopējām mājām un kopīgu atbildību īpašā veidā ir izcelta šajā dokumentā. Pāvests Francisks aicina uz solidaritāti un stāties pretī tādai izmantošanas un izmešanas kultūrai, kur ļoti bieži mēs tikai lietojam, nepadomājot par sekām, mēs varbūt pat iedzīvojamies, mēs zaudējam izpratni par lietām. Un tieši šāda ekoloģiskā izvērtēšana, arī mūsu dzīves veida pārskatīšana, ir katram iespējama. Tās ir rūpes par dabu, rūpes par kopējām mājām, par resursiem. Pāvests iet tālāk savās pārdomās, jo viņš nerunā tikai kā ekoloģists, viņš runā, izejot arī no cilvēka grēka iekāres principa, sakot, ka ir nepieciešama atgriešanās arī šinī jomā, un tieši šeit Dieva vārdam ir ļoti svarīga nozīme un vārds, kas apgaismo par šo ekoloģisko taisnību un par cieņu pret nabadzīgajiem, pret vārīgajiem, pret trauslajiem. Kāda veidā mēs varam redzēt un palīdzēt mūsu līdzcilvēkiem. Šis dokuments, ko es ļoti jums iesaku, izraisīja ļoti lielu arī ažotāžu daudzās bagātās valstīs, kā Amerikas Savienotajās valstīs, kur daudzi oligarhi, magnāti, ja tā var teikt, lasot šo dokumentu, izvērtēja, pārdomāja un redzēja savu situāciju. Daudziem šis dokuments bija, tā var teikt, ļoti nērts. Un tajā baznīca pauš savu mācību evaņģēlija gaismā un visus mūs aicina uz atgriešanos. Lai svētais Huberts, kuru šodien mēs īpaši piesauksim dievkalpojumu laikā, palīdz tiešām iet mums šādu atgriešanās ceļu. Lai noslēdzot šo dievkalpojumu, mēs sajūdam stiprinājumu, iepriecinājumu, lai mēs atgriežamies mājās, savās ģimenēs labāki, lai saprotam, ka Dieva vārds ir dzīvs un iedarbīgs un tam ir liels spēks pravietiski paraudzīties tālāk ar lielāku atbildību turpināt iesākto. Patiešām piekritīsiet, ka šodien mums pietrūks Dieva cilvēku, kuriem ir redzējums, kuriem ir skaidrība par Dieva vārda vērtībām, kas ir tik nepieciešamas sabiedrībā, ģimenē, arī politikā vēl jo vairāk. Īpaši domājot šodien par Bāreņu svētdienu, tad mēs draudzē šodien bijām uzaicinājuši Kasparu Jasinkeviču atbildīgo Rīgā par visiem Bāreņu namiem. Viņš sacīja, 5200 bērnu ir vēl bez ģimenēm, bez
mājas siltumu bez tēva un mātes izpratnes, jo viņa dzīvo dažādās struktūrās. Es domāju, ka varbūt visu uzreiz mēs varam viņus adoptēt, bet katrs mēs varam kaut kādā veidā konkrēti atbalstīt, palīdzēt, lūgties, iesaistīties, lai tie, kas ir vismazākie, kas ir vistrauslākie, saņemtu mūsu atbalstu un palīdzību. Un noslēgumā vēl paldies, ka šodien tie mums ir svētki, un neizmirsīsim to, un svētku noskaņu pirmkārt raksturo prieks. Prieks, kas ir saistīts arī ar svētumu. Tieši svētā mise ir šī visaugstākā baznīcas pielūksmes forma. Tieši tur, ja tā var teikt, debesis kļūst klātesošas mūsu vidū. Tieši tur arī mēs saņemam stiprinājumu uz evaņģelizāciju, uz to, ka mēs katrs esam līdzjūtbaldīgi par evaņģēlija misiju, par to, lai Dieva vārds, lai Kristus tiktu pazīts. Ļoti labi to saka svētā Terēze no bērna Jēzus, kas savu dzīvi raksturo tā mīlēt Jēzu un darīt, lai viņš tiktu mīlēts. Tas mazliet sasaucās ar to, ko mēs katrs gribam, lai mūsu mīl, lai mēs varētu atbildēt mīlestībā, bet tieši Jēzus pazīšana ļauj mums būt mīlētam, atklāt tēva mīlestību un šo mīlestību ienest pasaulē, kā to izcelā veidā ir īstenojis mednieku un ekoloģijas aizbildnis svētais Huberts. Āmen.